ir vēl kāda joma, kas nav iedomājama bez mazām daļiņām, un tā ir elektrība. Mainās arī tehnoloģijas, kā tās palīdz elektrībai nonākt līdz mūsu rozetēm, un tieši tāpēc esam vietā, kur, ja tā var teikt, elektrība, nu, ja ne gluži uzsāk savu ceļu līdz mums, bet tā pamatīgi ieskrienas gan? Jā, nu, šī vieta, kurā mēs atrodamies, šī ir augstprim tīkla apakšstacija, un šī apakšstacija arī ir zīmīga ar to, ka viņa ir pirmā apakšstacija Rīgā, aptuveni pirms 80 gadiem. Tieši šī apakšstacija bija pirmā, kas saņēma elektroenerģiju no tajā laikā jaunuzbūvētā ķeguma HES. Un bija tieša līnija izbūvēta, un šī apakšstacija nodrošināja elektroapgādi Rīdziniekiem. Kas īsti notiek apakšstacijā un ar ko atšķiras ļoti muļķīgs jautājums augstsprieguma tīkls no tiem tālāk sadales tīkliem, kas mums piegādā elektrību mājās? Šeit mēs atrodamies augstsprieguma tīkla transformātora apakšstacijā, kur no elektrostacijām ir pienākusi elektroenerģija, un tur tālāk ir divi augstsprieguma tīkls transformatori, kuri pamazina elektroenerģijas spriegumu no augstsprieguma uz zemspriegumu vai uz vidējo spriegumu. Un tālāk jau elektroenerģija ir gatava par sadales tīklu tik pārvadīt līdz patērētājiem. Var teikt, šeit viņu padara lietotājiem pieejam, ja tā var teikt. Tieši tā, jā. Kā mainās laika gaitā? Jūs teicāt, šeit ir tāda vēsturiska vieta. Kā šīs stacijas darbojas, izskatās, un vai arī jaunās tehnoloģijas nāk tālkā šeit, lai to elektrību mums sagatavota citādāk nekā pirms 50 gadiem? Jā, nu, līdzīgi kā cits industrijas, arī elektroenerģijas industrija ir mainījusies ļoti strauji, un mūsdienās elektroenerģijas tīkls jau arī līdzīgi, kā varētu teikt, kā dators sastāv gan no tās dzelžiem un arī no programmatūras, un līdzīgi arī elektroenerģijas sistēma jau šodien vairs nav iedomājama bez tā fiziskā slāņa, kas ir elektroenerģijas infrastruktūra, un bez digitālā slāņa. Ja mēs pastamies arī šeit uz elektroenerģijas pārvedes līnijām, augšā ir zibens aizsardzības trose, iet starp balstiem pašā augšā, un tajā zibens aizsardzības trosē arī ir iebūvēta iekšā optiskā stiklšķiedra vads, kas ir tieši domāts datu pārraidei un kas arī nodrošina, kad pa pārvedes tīklu tiek visa operatīvā informācija, kas ir nepieciešama pārvedes sistēmas vadībai, tiek novadīta līdz vadības pultī, līdz dispečera centram. Kas visu laiku ir jāuzmana tam dispečerim par to, kas tur notiek? Elektroenerģijas sistēmai ir viena īpatnība, kas to atšķir varbūt no citām industrijām, un tas ir nepieciešamība nepārtraukti sabalansēt patērēto elektroenerģijas daudzumu ar saražoto elektroenerģijas daudzumu katrā mirklī, 24 stundas diennaktī, katru dienu, visu cauru gadu. Un, lai to izdarītu, dispečera centram, dispečeriem ir nepārtraukti jākontrolē elektroenerģijas balanss. To var salīdzināt kaut kādā mērā, nu, tā kā lidostā dispečeri tur kontrolē lidmašīnas, kas ielido un izlido, un lai nav haosa tajā gaisa telpā, ka te to ienākošo enerģijas daudzumu un izejošo kaut kādā mērā tie dispečeri arī līdzīgi mēģina kontrolēt. Jā, es domāju, ka līdzība ir ļoti laba, arī līdzīgi kā lidostā ir ļoti svarīgi, kad ir skaidri noteikumi, ir skaidra plānošana, jau iepriekšēja plānošana, kad lidmašīnas var ielidot un kad viņas var pacelties. Līdzīgi arī elektroenerģijas industrijā kritiska ir laba plānošana, ko arī pārvades sistēmas operators ikdienā dara. Katru dienu, uz nākošo dienu, tiek veikta elektroenerģijas darbības simulācija aprēķina modeļos un tiek mēģināts prognozēt visas iespējamās situācijas, kas elektrosistēmā var iet savādāk, lai sagatavotos tādiem negadījumiem. Šobrīd tiek strādāts pie tā, lai šādas simulācijas būtu iespējams veikt vienoti visā Eiropā. Tas nenoliedzami radīs lielu datu apjomu, taču panāks, ka elektroapgādes sistēma ir ne tikai stabilāka, bet arī tirguma atvērtāka. Elektroenerģijas sistēmā tā īpatnība ir, kad līdzsvaram starp patērēto un ģenerēto ir jābūt, jo, ja šis līdzsvars zūd, tad var ciest elektroenerģijas kvalitāte, un patērētāji to var just, vai pat sliktākajā gadījumā var tikt traucēta sistēmas stabila darbība.
Līdz ar to šis līdzsvars ir jānodrošina, un šim nolūkam elektroenerģijas pārvades sistēmas operatori plāno un uztur arī rezerves, regulēšanas rezerves balansēšanai. Un ja šādas novirzes gadās, tad šīs rezerves tiek liktas lietā. Balansēšanā liela nozīme ir viedajiem tīkliem, kas palīdz mazināt risku, ka elektrība netiks piegādāta vēlamajā kvalitātē. Jo vairāk alternatīvu enerģijas iegūs vieta un stacija, jo grūtāk centralizēti kontrolēt saražotās un patērētās enerģijas bilanci. Bet lai mēs jau tuvākajā nākotnē varētu kļūt katrs ne tikai par elektrības patērētāju, bet arī ražotāju, bez tīklu modernizācijas neiztikt. Šajā brīdī pat tiek attīstīts tirgus modelis, veids, kā patērētāji var aktīvāk iesaistīties elektrības tirgū. Ja mēs šobrīd, piemēram, kā patērētāji vairāk esam kā elektrības pircēji tikai, tad jau tuvākajos gados arvien vairāk patērētāji parādīsies un arī tirgu iespēja parādīsies patērētājiem pārdot, piemēram, savu patēriņa reakciju. Tas nozīmē patiesībā saražoto savu enerģiju iedot otram? Gan saražoto iedot otram, gan arī iespējams izmainīt patēriņu, tad, kad tas ir vajadzīgs energosistēmai, un tādā veidā gūstot papildus ieņēmumus. Tādā veidā patērētāji, kas spēja regulēt savu patēriņu, ja viņiem ir tāds ekonomisks pamats, ja viņiem ir pietiekoši labs cenas piedāvājums, viņš savā ziņā var konkurēt arī ar elektrības ražotāju kā balansējošo staciju. Tā kā var teikt, lai mēs katrs varētu arvien gudrāk lietot un patērēt enerģiju arī ražot to un piedāvāt citiem, mums ir nepieciešams, lai pārmaiņas tehnoloģiski notiek šādās te stacijās un tās kļūst modernākas, gudrākas. Tieši tā.